tu man labo, ja es saku nepareizi, bet šobrīd turēs muguras noteikti pirmās pasaulē drifta traika sacensības, ja, kuras šobrīd vadības ziņā uzņēmies ir Niknaks. Tuva lieta jau no bērnības bijusi. Vienmēr patīk ar mašīnītiem spēlēties, tur vienmēr spēles arī uz datoru, ja citi spēlē Counter-Strike, es spēlēju Seto un braukāju mašīnītēm. Man tas liekas daudz interesantāk nekā tupa vienkārši kaut ko šaut nost. Man ir savs bēmis, protams, un tā kā taisu viņu piedāvāju čom atbraukt līdzi, atbraucu pastīties, kā viņiem veiksies sacensībās. Un jā, vienkārši patīk mašīnas kā hobijas vairāk. Tikai pirmo reizi ienācis tādā pa tādā kā sacensību līmenī. Un jā, tiešām es saku, cik esmu braukājis ar iepriekš. Vienīgais, kuram man tiešām grūti ir nosakot līdzi, pats Bertāns, jo nu, viņš te pavada ļoti daudz laika, viņš trenējās, viņš arī dzīvē ar mašīnām trenējās, viņam pieredze kā nekā ir bišku vairāk nekā man. Nu, zin kā, pa ziemā ārā augsts nevar kārtīgai īsti pabraukāt, tāpēc šeit iekštopās mazliet sāniski jāpabraukā. Nemāku tikai taisni, bet arī sāniski braukā, tā kā būs jautri. Nu, tā tāda, nu, vakar izklēt, kur Džeki savācās, jā, nu, lai nebūtu sēdienā jālāpās, tad viss sabrauc trasītai paviznās, nu. Mums jau tā Cars & Coffee parādījies, kur reāli latvieši mēs varam beidzot izrādīt savus krutākos drapakus. Nu, tā kā šis ir oficiāls sacensības, un es bišķiņ pavēlu tomēr uzzināju, ka te viss notiekās, es tomēr nevaru oficiāli tur piedalīties, bet man vismaz iedod bišķiņ pabraukāt, jā, saprast, kā tas ir, kas īsti ir ar tiem gurniem, un kā tas ir domāts, kad ar tiem tieši tu sāc driftot. Nu, un man arī iedevā pienācīgu pretinieku. Sapratu tikko, ka nav nemaz tik viegli, kā izskatās, un par Bertāņu, ja viņš tur sākumā vismaz ar acīnu ciet izbraucot rasītu, kur viņi tur braukā vispār īzī. Bet es sapratu, ka tas leņķī, ka tu eji tajā pagriezienā, un tu iemet to gurnu, nu ļoti viegli ir samesties 360 grādos. Nu, praktiski mēs esam izlikuši vērtējušās zonas pa visu trasi, un tad vienkārši uzdevums ir, kurš labāk izbrauc pa vērtējušām zonām. Par arī katru noteikti, ka vērtējušā zona ir kāda punktiņa, tā kā tas, kas salasot, es zinu. Jā. Tā, ka savāc visvairāk punktiņas, tas arī uzvarēs. Lielam pirmās 10 minūtes tu aptuveni saproti, kā tas strādā, un tad tās 20 minūtes nākamā tu sāci izbaudīt vairāk. Tad īsumā, latviešiem piestāv driftot vai tomēr ne? Kāpēc gan ne? Ja mēs neražojam mašīnas, mēs varam kaut ko citu labāk darīt. Interesants fakts, ko tikko es uzzināju, to, ka ja tu esi atbraucis šo pasākumu ar priekšpiedziņu mašīnai, tad tu labāk te īsti nerādies. Tāpēc es atklusiņām došos, ja, lai neviens nepamana, ko es atbraucu.